Daudz stāsta, cik labi ir jaunā elektroniskā bērnu reģistrācija pirmskolas izglītības iestādēs, bet neviens neizskaidro, kas reāli mainījies. Par to saskumušas daudzas mazoļu māmiņas. Kaut arī Rīgas doma cer 2-3 gadu laikā mazināt rindas uz bērnu dārziem, Latvijas televīzijas sastaptā jaunā māmiņa ir pesimistiska, jo no viņas skatpunkta jaunā sistēma visu padarījusi vēl sliktāku. Skaidro Anda Pastere. Tomasam ir 2 gadi, viņam ļoti patīk ziema un ragavas un ir diezgan vienaldzīgas mammas rūpes par bērnu dārzu. Taču Signei ielūkošanās jaunajā elektroniskajā bērnu dārzu rindā nāca ar lielu un lieki teikt nepatīkamu pārsteigumu. Reāli man šķiet, ka uzlabojumu priznazē nav, jo nekas jau būtiski nav mainījies, izņemot to, ka ir elektroniskā pieģistrēšanās kārtība. Pārējais, manuprāt, ir tikai pasliktinājies, jo... Ja manam bērnam vēl bija uz nākamo gadu kādas izredzes tik bērnu dārzā, tad viņas ir praktiski zudušas. Esam atkartuši par vairākiem desmitiem vietu uz leju. Līdz šim uz katru jauno mācību gadu bērnu dārzu grupiņa tika komplektēta sākot ar gada sākumu, un nākamajā gadā atkal no gada sākuma. Tagad rindas kārtība mainījusies, proti uz nākamo mācību gadu grupiņa tiek veidota, sākot no tā mēneša, kur iepriekšējā gadā tika pabeigta. Pie šīs te kārtības tomēr ir ņemts vērā tas, ka Ja vecāks saulēcīgi reģistrējies, tad, protams, tas bērniņš, kas iepriekšējā gada beigās ir dzimis un laicīgi reģistrēts, viņš tiks uzņemts ar iestādē agrāk par to bērniņu, kurš ir dzimis nākamā gada janvārī. Ja ielūkojoties elektroniskajā bērnu dārzu rindā, jūsu bērnam piešķirts, piemēram, 34. Kārtas numurs, tas nebūtu nenozīmē, ka tas ir arī reālais. Jums jāpaskatās visu iepriekšējo bērnu atzīmes, zaļie ķeksīši, kas norāda prioritātes. Visaugstākā prioritāte ir obligātais pirmsskolas vecums, tad īpašais komisijas lēmums, brāļu un māsu prioritāte, kā arī vecāku un paša bērniņa deklarētā dzīves vieta. Šeit vecākam varbūt skatot to kopējo rindu, vajadzētu arī izsecināt, cik tad ir tādi bērni, kam nav nekādas prioritātes, tātad pie jaunās grupas modelēšanas šie vecāki, protams, uzaicinājumu nesaņem, ja? Bet tie, kam ir vairāk šie te āķīši prioritātēm, tātad arī tiem ir lielāka prioritāte un lielāka iespēja, ka viņi ir pirmie, kas tiek uzaicināti. Tātad, piemēram, šeit bērnam, kas reģistrēts ar 3. Kārtas numuru, nemaz nav īstu iespēju iekļūt grupiņā, jo pirms viņa sistēma izcels visus tos bērniņus, kuriem ir vismaz viens zaļais ķeksītis. Rinda mainīsies aptuveni augusta vidū, kad vecākiem, kuru mazoļi uzņemti grupiņā, tiks izsūtīti uzaicinājumi. Tad arī no sistēmas pazudīs to bērnu vārdi, kuri ir reģistrēti vairākos dārziņos. Savukārt tie vecāki, kuri vēl tikai gaida vietu grupiņā, varēs reāli novērtēt savas izredzes. Anda Pastere, Juris Rītiņš, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.